Vispār nepastāstīja, kāpēc mēs esam Cēsīs. Un ko mēs te darām? Ir piekdienas vakars, un mums ar Alisi bija 1 gada kāzu jubileja. Un tad mēs brīvdienās šajās izdomājām, ka mēs atbrauksim padzīvoties Cēsī, jo mēs esam bijuši vairākas reizes, bet vienmēr bija slikts laiks. Tagad ir bet strunts tāds, ka mēs paņēmām tieši longboards un skrejtiņas kā vienmēr, un te visur ir bruģis. Paigais fails. Pārstāj nāks viņu nesāt rokās. Tā kā ceļš bija ļoti ilgs un pilns ar sastrēgumiem, tad mēs tagad uzēdām un jā, principā gribas iet gulēt. Rītdien droši vien būs normālāks video. Un kaut kur regējs skan. Kur regējs skan? Tur ir bārs? Come on, tas ir bārs? Eju stilā. Oh, f***, ja es un skan pa Vecpilsētu regējs. Come on. Re, kur ir bārs? Ceļš, kur ir aji. Cool. Tāda bija ziņojuma 80. vispār. Re, kur Trumpa dēlītes. Tā svīt ir. Te ir riktīgi, tā kā KKC. Tātad ir otrā diena, mēs esam Cēsīs, kā jau mēs vakar stāstījām. Un tagad mēs esam beidzot sataisījušies, izvilkušies ārā no savu Airbnb numuriņu un iesim staigāt pa Vecpilsētu, ko mēs gribējām. Mēs neesam nekad īsti izstaigājuši, un tad mēs meklēsim skatkartes. Laiks ir superīgs, bišķiņa augsti, bet spīd saule ir bailā. Kurš negribētu mācīties tādā bērndārzā, ko? Būtu mums tāda skūtera trasa pilsētā, es noteikti arī sāku skūtera braukt. Tas izskautās tik, kā ir Latvijas, so much fun. Tik jautri tas izskatās. Melnais gulbs riktīgi iedomīgs. Viņš brauc prom, es lieku rādu tikai dibeni. Un otrkārt, kāpēc tur tik daudz lielas zivis ir? Cēsīs nav makšķernieku. Es gribēju pateikt, ka tik krūti tās Cēsīs. Pasties, kāds viņiem ir parks. Viņiem ir skateparks, blakus ir 2 bērnu laukumiņi. Viens vēl pie tam ar tām dīvainajām šūpolēm, ar batutiem zemē. Kāds kaut skrejriteņu parks, pēc tam BMX parks.
Un vēl tāds parastais parks ar zivīm un melniem gulbiem un what? Kolosāli. Mēs iegājām savu mūzikas vidusskolu, lai nokļūtu bārā. Tas tikai cēsīs tā var būt. Ka uz vīnu bāru jādodās caur mūzikas skolu. Jā. Interesants koncepts. Sveiki! Arī filmētāji klāt. Labdien! Mēs citu filmētāji. Mēs citu? Vēl labāk. Es domāju, pie mani. Guntegs Skudriņš mūs sajauc, ka mēs esam kaut kādi filmētāji viņas. Diezgan smieklīgi, ka var noteikti kaut kādi filmētāji ierasties precīzi vienā noteiktā pilsētā un vienā noteiktā kafejnīcā un vienā noteiktā laikā. Nu, tā ir tāda sakritība. Biežāk vajag pilsētām ļaut uz tādām interesantām vietām ļaut zīmēt grafiti. Nu, izskatās seriāli un ļoti krūti. Saka, ka šeit ir lietot meksikāņu apģērbu. Nu. Nav meksikāņu apģērbu. Es cerēju, tur būs tāds sombrero. Sombrero. Džeksam mustāši stāvēs, to sagaidīt. Ko? Ko? Vietējās dāmas par Ivo. Ivo paklauta aprunā. Pamanījām sarkanu Illī zīmīti. Mēs tad sekojam kafijas zīmītēm. Nezinu, kur mēs ejam. Tā bija tā Cēza burgernīca. Au! Es tieši kafiju. Mēs esam nedaudz atpūtušies no mūsu 10 km pastaigas un skatkaršu meklēšanas visu dienas pirmo daļu. Un tagad mēs saņēmāmies izvilkties ārā no savu burvīgā dzīvoklīša un aizdoties tomēr paskatīties, kas notiek mākslas telpā Māla, kas tur ar tām kasetēm. Pastaigāsim pa svaigais pāries miegs. Ārā ir labi. Ārā ir ļoti labi. Vakarā mēs nosēdējām līdz 11. Malā un mākslas telpa Malā. Superīgā vietiņa. Tie, kas seko Instagramā līdzi, jau redzēja Insta storyline, es nezinu, kā tas saucās. Vietējā kaņepe. Jā, Cēs vietējā kaņepe, kurā tirgojas, protams, labs alus, ir vīns, forši cilvēki, ļoti laba harmoniska atmosfēra, tāpēc mēs gribam atgriezties tur vēlreiz. Šī tā ieliņa, kur es vakardien laidu ar longboardu, dienā viss izskatās bišķi savādāk. Man ļoti patīk šī māja. Ļoti kompakta un forši. Ko tu staipies? Sildi padusi. Sildi padusi? Tas ir kaut kāds jauns, tā kā plankings? Padusings? Šeit tik ļoti daudz ievas, liepas smaržo. Un tā ir mans bērnības Pārdaugavas smarža. Tāpēc šeit pastaigāties ir pilnīgs kaifs. Kur zvana?
domājam, ka jums ēst nav ko. To tā Amerikas propagandu. Jūs mums plates prasiet, lai mēs pirktu un sūtītu. Mēs paši tās plates nevaram nopirkt un klausīties. Jūs traki esat. Tad jūs jau miljonāri esat. Un viss. Un tad tur sūtīja kaut kāds lupats, kaut kādu palīdzību, kaut ko. Un tagad vispār pārstājas sūtīt. Es dabūju atkal ienaidnieku klausā. Neviens nedzird. Es neesmu redzējis nevienu, kurš dziedāt. Nu labi, operā vēl tur demonstrē, kas viņš pa tēviņu, jā, ka viņam, pauruka vērš, paula lēkā vēl var, jā. Nu labi, un tur tās vecās operas. Labi, lai būtu. Jā, es jums saku, es nevienu neesmu dzirdējis, kas te dziedāt. Mūzika, jau nav mūzika. Mūzika ir 3 sastāvdaļas, kā jūs zināt. Melodija, harmonija, ritms. Nu labi, vienam ar kādu brīdi iztrūkt, ja? Nu ritms, teiksim, var tur, bet kaut kādam takts mēram jābūt, vai ne? Tā, nevar tā. Nu tā būs mūzika, nav mūzika. Jābūt kaut kādai loģiskai toņu maiņai, kādai secībai. Padziediet paši, jūs redziet, cik daudz reizi tā, ka pēc tās nots seko kāda cita pilnīgi loģiska, cita tur nevarētu būt pat. Tās ir tās dabiskās, patīkamās, loģiskās. Stundu no vietas, jā. Vārds jau var nevajag. Zaļā kurpe, ne, dzeltenā kurpe, dzeltenā kurpe, dzeltenā kurpe, dzeltenā kurpe, dzeltenā kurpe. Saskaitiet, cik reizi to dzelteno kurpi tur atkarot. Dzeltenās kurpes. Balti mākoņi peld debesīs, debesīs balti mākoņi peld, debesīs peld. Klausieties, galīgi slimi cilvēki. Tā kā mēs īsti nesagaidījām nekādu klasešu koncertu, Lapinskis, jā, bija. Jā. Viņš tik ilgi stāstīja jau kaut kādas, kopumā sanāk jau 3,5 stundas, bišķiņa apnikt. Kā nedomāju vēl pārstāt bija? Un viņš bija ļoti interesanti, bet gribējās arī to mūziku par to kontrabandas laikā. Viņš tās plates tur centās dabūt uz Latviju un cik tas maksāja un kādos sūdos var iekļūt. Tas bija ļoti interesanti, bet tas bija tik ilgi, ka mēs jau iekļāvāmies fizikas stundā. Bišķiņi paķērām jau matemātika augstāko, un mums tomēr ir brīvdienas un gribas atpūsties, tāpēc mēs tagad dosimies atpakaļ uz burvīgo zaļo zāli, kaut ko apēst, un tad atgriezīsimies bišķiņi vēlāk, kad 9:00 jau, man šķiet, kāds sāks spēlēt uz lentām, nevis uz platēm, nevis uz diskiem, bet uz lentām. Bet tā kopumā mākslas telpa mala ļoti awesome. Patīkama atmosfēra un var iečilot riktīgi. Man patīk šī zīme, kas ir uz zaļo zāli. Vīns un burgeri un tā tālāk. Tur. Nav melns. Internets vēsta, ka šajā vietā free kartupeļs taisa no īstiem kartupeļiem. Mēs ejam pārbaudīt. Mēs uzņemamies šo testu, šo slogu. Es varu apliecināt, ka šie ir paši garšīgākie, īstie kartupeļi frī. Pēc tam smaržo fantastiski pēc rozmarīna. Katrs nav tā, ka uzbērts būtu virsū kādam. Delicious. Servis superīgs, atmosfēra ir kolosāla un visa mūzika spēlē no platēm. Ko gan vairāk var vēlēties. Izskās pēc popkorna. Tad izskās pēc popkorna. Cik romantiski. Man tik tāds šķiet, ka šī krāsa smukāk nekā šī, jo šis man atgāja Rundāls pili, tas man atgāda, ikdienu. Jā, tā kā viss mājā nav jābūt baltām, lai būtu smuks. Pēc tas mincīts sēž, viņš tā kā
sēdēt Cēsīs vecpilsētas centrā pie ugunskura un skatīties Žana-Klauda filmas uz VHS kasetēm, kur fonā skan Elvis Preslijs. Pilnīgs seriāls sajūta. Kas ne? Nav Elvis Preslijs. Kas tad? Bet pirms tam bija. Kas tad tas ir? Nu labi, 50. gadu hīti. Fonā notiek fights un striptīs un drīz būs mūzika uz lentēm. Vienkārši mēdīs sprādziens. Jā. Nu, kaut kā tā arī beidzās mūsu sanāk. Otrā diena, ja? Otrā diena sesijas beidzās. Jā. Bijām fantastiskā koncertā, kur spēlēja uz lentām. Un tagad mēs dodamies gulēt, jo ļoti tik vēls. Un rīt mēs ceram, es ļoti ceru, ka mums pietiks spēku un iespējas un vispārējā aizdoties vēl uz Līča Lanģa klintīm. Bet nu jā, ar labu nakti. Rīta 3. diena. Beidzot, mēs esam atbraukuši uz to vietu, kur es gribēju atbraukt jau vairākus mēnešus, kas ir Līču Lanģu klintis. Bildēs izskatās varens sasodīt, liekas, vispār nav Latvijā. Bet vai patiešām tur ir tik smuki, nezinu. Iesim skatīties. Absolūtākā ķieģeļu jūra. Cik mēs noprotam, tad, lai raktu to mālu, tad jābrauc ar mašīnām. Tās mašīnas laikam grimst tajā mālā, un tad viņi savus brāķētos ķieģeļus te ber, un tad tā iešana nav diezko ērtā. Bišķi spiežās cauri apaviem.
jādara, lai labākos kadrus noķer. Gariska ar dzīvību. Šis noteikti būs šo kadru visi ieraudzīs vispēc, es arī varu braukt uz tām klintīm. Kaut kā nemaz nezinot, kur mēs to kadru esam izrakuši. Jo izskatās tā kā vispār nereāli. Ļoti iespaidīga vietiņa. Tas ir viss tik milzīgs, ka pilnīgi, man liekas bildītē, ka tas kaut kas maziņš, bet tas ir tik nenormāli milzīgs. Kā, jā, iespaidīgi. Bet mēs esam meklēt vēl, mums liekas, ka šī nav vienīgā vieta. Un mēs aizdosim uz pretējo pusi. Bet jā, līdzslāņa klintis, thumbs up, nāk trokšņotāji. Kā aizsarga sistēma, lai cilvēki neskrāpētu. Tik līdz sāc skrāpēt, tā nolaic kur. Tenī tikai tāds kabatīns ir. Tur tu nebaidies, ka čūbūs iekšā? Nē. Un paskaties papāri caugā ārā, tik skaisti. Nav var kaut kas žvemties lejā? Cik tu drosmīgs esi? Ko? Roku iebāzt? F nē, tāpēc, ka tur zirnektīgs man jau tas nepatīk. Kas zirnekus? Nu, labi, tik madiņš. Tur dziļš? Lūk, tur īsti nav? Tur dziļš? Nu. Tur neredz neko. Tur tālu. Nē, es tik neredzu. Ļoti gaišs ir. Kāds pat uzzīmējis seju? Nekas paspēja savu vārdu ierakstīt fiks. Nē, joks. Es to nedarīju. Mēs atradām 62. gadu? Nē, pasties, ir 8. Rekur. Come on, nopietni. Rekur, visi 800. Tas taču joks. Nē. Bet ir tādas burtas arī rakstīja. Neko arī 800. 1885. Tas nav tā, ka tikai tagad cilvēks tūlīt. Reku viņi sevi rāmītī un tad tā kā ģerbonī. Kad cilvēkiem patīk savus grafiti atstāt jau ilgi pirms jau grafiti bija radies. Nu labi, bija leda. Jā, nu tie pirmie, vai ne? Nu šīs rekuri. Cilvēks vēl diezko tālāk attīsties par avu zīmējumu. Divu. Es nemāku lasīt. Dīlīts. Un augšā ir mīlīts. Come on. Dīlīts. Mīlīts. Varbūt mūsu vecvecāki vai vecvecāki. Varbūt. Izkrāpēja. Varbūt tie bija viņu mīļvārdiņi viens otram. Nu, bet klintis nenormāli iespaidīgs. Es jums nevaru parādīt to lielu. Tu varbūt filmēs mēģināšu nostāties. Es nevaru parādīt, cik es esmu maziņš. Un es esmu 1,85 m. Tad iedomājies, cik tas viss aizmugurē ir. Milzīgi. Es nezinu, cik. 9 stāvēm. Mēram pēc rajončika principa 9 stāvēm. Tur atpakaļ bija 16 stāvēm. Nenormāli. Kruta vieta. Kruta ruta.
ko redzēt tālumā, kur tālumā Alis stāv un Klīns iet uz augšu. Ir bišķiņu, vai ne? Nav tā kā tāds mazs kalniņš. Dīvaini, ka tā vieta bijusi jau populāra kopš, kurš sanā 19. gadsimts, 18. Vienmēr jūgtajā gadsimta, nemāku viņu skaitīt. Un tāda vieta nav tā kā baigi populāra vai popularizēta, ka bildes internetā tur ar uguni jāmeklē. Un tad tāds crazy. Mēs jau sākām nogurt, un mēs vēl nezinām, vai mēs esam pusē, vai vidū, vai sākumā, vai patiešām, lai tā taka iet uz riņķi. Lielākās cerības, ka viņi iet uz riņķi, mēs iznāksim kaut kur pie sākuma, jo spēka atpakaļ vairs uzkāpt to visu, un galīgi nav. Jā, nevajadzēja vakar tusēt tik ļoti, ka šodien kājas nevar pavilkt. Bet mēs arī nostaigājām vakardien pa cēsīm tos kāds 10 km vai vairāk un 4 vai 5 stundu garumā, tā kā arī nav. Man, kurš sēž laik pie datora, tas ir staigiet ar 3,5 kilogramīgu kameru visu laiku rokā. Normāls treniņš. Nav tas tik viegli, kā izskatās. Tā kā kādam švaks rociņas un gribas pakačāties droši, tātad viekas laika rokās ir 2,5 kg. Reiķinot to, ka es viņu tur vēl izstieptā rokā, tad tas gravitācija dara savu un tas ir pēc sajūtām visi 3-4 kg. Jātur. Lūdzu, paņemam rokās un ejam pastaigā pa mežu. Un nevajag ne uz crossfitu iet, ne uz trenižeru zāli. Rokas paši no sevis kļūst stingrāks. Lielāki musīši. Un normāls aizelsiens staigājot pa taku, runāt kamerā. Labs treniņš. Kāpēc nes bērnībā man te nevar atrast parādīt tādus klintis? Kā lūdzu vecāki visi vediet savus bērnus, lai viņi redz, ka ir kaut kas Latvijā. Ko apskatīt? Nekas vediet. Nesiet ar rokām kaut vai lejā. Bet vediet bērnus apskatīt šīs klintis. Ir mums tomēr kaut kas tāds īpašs Latvijā. Alis kaut kur jau devās tālāk. Es vēl klenderēju aiz muguras cerot smukos kādrs, jo mums sīnerīs šeit apkārt ir. Wow! Kaut ko tādu Latvijas dabā, nu ir bijis līgatnē, bet tur jau kā ierasts. Šeit tomēr tāds no pilsētas pilnīgā mežā. Tomēr tā daba tāda, neskaidot, protams, to, ka šeit visur ir ierīkot pakāpienu tiltiņi. Tomēr daba liekas tāda mežonīgāka. Un pastaiga diezgan sanāk sportiska. Visu laiku augšā lejā, augšā lejā. Šeit pat tilts ir. Alis nogurus galīgi. Nē, nav tik teki. Es gan esmu nogurus galīgi, un ēst gribas nenormāli. To ūdeni jau nevar dzert, vai ne? Ja var. Viņš tāds viss tāds rūsgans izskatās bišķi.
Pamēģini. Mirgo lampiņa. Tad mēs atnācām, aizgājām līdz galam. Nācām, kur rakstīts bija izeja, tad mēs pareizēja. Un tagad ir tā, ka viens ceļš iet pa labi, viens ceļš iet taisni un viens ceļš iet pa kreisi. Nav norādīts, uz kurien iet. Tātad, ja jūs būsiet mūsu vietā, mēs aizgājām taisni, jo bultiņi rāda uz ir kā uz turien. Kaut kā mums liekas, ka jāiet tur, jo tur var redzēt to milzīgo rūpnīcu var redzēt. Bet nu mēs aizgājām taisni. Tālāk ejam paliek lielāks pieneņlapas. Tad mēs sāksim pamanīt jau kukaiņas neparasti lielas. Sēnes tādas. Tas milzīgi. Ja tu ne? Radioaktīvā. Mēs joprojām ejam pa to celiņu. Un nekas nav īpaši mainījies. Viens jau nezinu, cik mēs ilgi ejam. Nu, cik mēs ejam? Nu, 10 minūtes. Nav parādījies neviena vēl kāda norāda, nekas. Un tas ceļš griežās vairāk, tā kā atpakaļ uz to takas pusi. Nu, mēs klaida diršana bija tā bultiņa. Tātad viss ir pareizi, vajadzēja iet tā, kā mēs gājām. Sekot norādēm, tātad zaļā bultiņa ved uz taku, sarkanā bultiņa ved uz izeju. Arī tad, ja galīgi nešķiet. Jā, arī galīgi liekas, ka jūs vēzājas deg un jūs iet pilnīgi nepareizi izeju, jo mēs konkrēti likās, mēs ejam nepareizi. Un beigās mēs attapāmies, jo ka mēs esam uz tās takas, kur mēs iepriekš jau gājām, ejot uz klintīm. Mēs nebijām paredzējuši, tā taka būs tik gāra, jo beigās sanāca pareiķinājumi, mēs esam nostaigājuši 3,5 stundas. Un mēs esam nogājuši kaut kur vidēji 9 kilometrus. Nu, tas, protams, apstājoties nofotografēt, bet, nu, kurš gan turists neapstājas kaut ko nofotografēt. Tāpēc, ja jūs nākat, rēķināties 3 stundas, ja jāpiesiet visu takas apli. Tā kā tā zīmīte, ka tur rakstīts līdz klintīm 1,7 km, tas ir tikai līdz pirmajai klints daļiņai. Jo no takas pagriezoties pa kreisi, tur tās klintis iet viss gar upi, gar gauju laikam sanāk, visā garumā. Tā kā nodrošināties ar pacietību un ar ērtiem apaviem un paņemiet noteikti paēst līdz, ko mēs neizdarījām, un mēs jau tā kā zombiji nāk ārā no meža. Mūsu ceļojumam ciesu apskatām mums pienācis beigas. Mēs dodamies bēgot paēst bokastis, kas ir pārvērtušās par vakariņām. Braucam atkal ar mūzikas skolā uz vīņa bāru. Svētie sūdi mēs beidzot tikām pēdienu, kur mēs 4 stundas gaidījām. Ļoti garšīgi. Fazenda, 5 zvaigznes. Lokācija, interjers, garšīgs ēdiens. Viss, mums kamerai palikusi precīzi 1 minūte filmiņas un viss. Tā kā paldies Cēsīm, bija ļoti forši, vecpilsēta ir fantastiski, noteikti jābrauc vēl. Mums ļoti patika. Mēs vesels 3 dienas izbaudījām, pilnīgi kaifu. Smukas kafejnīcas, smukas ieliņas, smuka pilsēta. Iesaku visiem atbraukt, kamēr vēl ir vasara. Paldies, vai tā?